Šoreiz raidījumā Sporta tribīne dosimies uz trīs nacionālas nozīmes sporta bāzēm Vidzemē, kur savas gaitas ir uzsākuši daudzi Latvijas biatlona un slēpošanas izlases sportisti. Aplūkosim reālo situāciju un noskaidrosim, kādi ir turpmākie scenāriji šo bāzu attīstībā. Pabūsim Cēsu, Alūksnes un Madonas slēpošanas un biatlona sporta kompleksos, meklējot atbildes par šo sporta veidu nozīmi Latvijas sportā. Cēsu olimpiskā centra biatlona un slēpošanas bāze Priekuļi. Tās pirmsākumi meklējumi 90. Gadu sākumā, kad pamazām šajā vietā tika veidota slēpošanas un biatlona infrastruktūra. Gadiem mainoties, mainījušies arī apsaimniekotāji, centra vadītāji un vīzija, kādai jābūt nacionāls nozīmes sporta bāzei. Pēc tās pilsētas sporta skolas informācijas kopš Latvijas neatkarības atgūšanas šeit par savu treniņu vietu un mājas trasi saukuši 15 sportisti, kas Latviju pārstāvējuši visaugstākā mēroga sporta sacensībās biatlonā un slēpošanā. Neviena cita pilsēta nevar lepoties ar šādu sasniegumu. Taču šobrīd, laikā, kad ziemas sporta veidu sezona tikko iesākusies, Cēsu pilsētas sporta skolas treneris bažīgus dara fakts par slēpošanas un biatlona bāzes īpašnieku nespēja vienoties par bāzes attīstības gaitu. Sporta bāze pieder trīs īpašniekiem – 40 kapitāla daļas Latvijas olimpiskajai komitejai un Priekuļu pašvaldībai, savukārt 20 daļas pieder Cēsu pašvaldībai. Vairāki saimnieki vienai sporta būvei arī ir viens no iemesliem ielgušajām diskusijām par attīstību un treneru bažām par slēpošanas un biatlona nodaļas saglabāšanu sporta skolā. Jā, es esmu pats absolvējis Cēsu sporta skolas slēpošanas nodaļu šobrīd arī man dēls trenējās, tā kā sekoja līdz visam notiekošajam un ir satraukums zināms, jo nu, tas, kas notiek pēdējos gados, liek domāt, kad nu, bāze netiek pārvaldīta, bet tiekam labi. Un, mans galvenais satraukums ir par to, lai šo nodaļu nelikvidē. Tas arī viss. Šobrīd sniegs vēl pagājuši gadu tika sapūsts, bet trases kvalitāte reizēm piekluboja. Skatīsimies, kas būs šogad. Mēs priecājamies, ja šeit mēs piederam pie Cēsīm un varam justies droši, kad Cēsu sporta skola var savus treniņus tā kā plānot šajā trasē. Ja šī trase piederēs kādam citam, tad mums kā sporta skolas pārstāvjiem rodas jautājums, vai mēs šeit būsim gaidīti, vai tad, kad mums ir vajadzīgs šis treniņu process, vai mēs viņu varēsim šeit realizēt, jo varbūt kāds marketinga pasākums liksies svarīgāks par mūsu treniņu procesu. Tikmēr Cēsu pašvaldības pārstāvi mierina, ka par slēpošanas un biatlona programmas slēgšanu nevar būt ne runas, lai gan atzīst, ka šis ir sāpīgs jautājums, jo neviena no pašvaldībām nevēlas piekrist izvirzītajiem nosacījumiem. Piedāvāti divi varianti. Vai nu pārņemam un darbojamies tikai mēs, vai pārņem un darbojas olimpiskajā centrā tikai Cēs kā kapitāla daļturētāji. Mēs vienmēr esam savu nostāju pauduši, viņi nekad neesam mainījuši. Mēs uzskatām, ka mēs, kā mūsu pašvaldība, varam atļauties iet paritātē un kopīgiem spēkiem darboties, attīstīt, veicināt olimpiskā centra darbību. Mēs esam par attīstību un ir pilnīgi skaidrs, ka ir jābūt vienam kapitāla daļu turētājam, kurš var šo centru attīstīt. Un tāda ir arī mūsu nostāja šobrīd, kad mēs esam vienalga kā, bet par attīstību. Ja, vai to attīsta Priekuļo pašvaldība, vai to attīsta Cēsis, bet tam ir jābūt vienam īpašniekam. Abu pašvaldību diskusijas ilgst jau gadu, savukārt trešais īpašnieks Latvijas olimpiskā komiteja nevēlas iesaistīties šajā jautājumā, norādot, ka ir gatava savas kapitāla daļas pārdot. Sākotnēji šādam scenārijam piekrita Cēsu pašvaldība, tādā veidā iegūstot lielāku kontroli pār sporta bāzi. Taču Priekuļdomas deputāti tam iebilst un uzskata, ka abām pašvaldībām jābūt līdzvērtīgam kapitāla daļu sadalījumam. Līdz šim brīdim neesam redzējuši, kad Priekuļi pieņemsim kopā ar olimpisko centru biedrību Latvijas olimpiskā komiteja būtu spējuši nu, teiksim, tā definēt kaut kādus strateģiskus mērķus un virzīt bāzi uz attīstību. Un tāpēc mums liekas, ka droši vien daļu sadalījums ir tieši tas bremzējošais faktors, kas teiksim, tā ietekmē šo attīstības procesu. Par
traktāta ir domāts, ka mums ir vienādas daļas ar Cēsīm, ar Cēsu pašvaldību, un daļas paliek arī Olimpiskai komitejai. Bet mēs ejam kā paritātei Priekuļu pašvaldību un Cēsu pašvaldību. Lai nav nekādi nekašķi, ne nesaskaņas par ieguldījumiem, tātad visi ieguldījumi summas, viss darbspēks iet dalījumā ar divi. Raugoties 15 gadus atpakaļ, kad aizsākās vērienīgākā bāzes attīstības stadija gan infrastruktūras sakārtošanā, gan sportistu sasniegumu ziņā, var teikt, ka kopš 2007. Gada attīstība vairs nav notikusi. Līdz tam laikam šeit rīkoti gan pasaules kausa posmi rollerslēpošanā, gan Eiropas čempionāti vasaras biatlonā, kur mūsu sportisti izcīnījuši medaļas. Viens no faktoriem, kas bremzējis turpmāko attīstību, bijusi arī teritoriālā reforma, kuras rezultātā sporta bāze nonākusi trīs īpašnieku apsaimniekošanā. Tur jau ir apstākļu sakratības. Varbūt tas pirmais cēlons bija administratīva teritoriāla reforma, kuras rezultātā daļa no rajona padomes kapitāla daļā nonāca Priekuļu novada pašvaldības pārziņā. Un faktiski Priekuļu novadam nebija šīs līdzinājās pieredzes šīs bāzes apsaimniekošanā. Daļēji varbūt arī ir tā situācija, kad tā vietā, lai izmantot to sinerģiju, kas ir starp divām pašvaldībām no Olimpiskā komiteja, kopīgi sadarboties, grūti pateikt, vai tās kaut kādas personiskas nesaskaņas vai vēl kāda cita faktora. Tiešām pēdējos, es gribētu teikt, 7-8 gadus tāda īsta sadarbība nav notikusi, bet notikusi tāda mētāšanās no viena grāvi otrā. Un faktiski tāda dzīvības vilkšana bāzē. Pats biju izlasē vairākus gadus, un tad šī bija tāda bāzes vieta. Šeit vienmēr bija pirmais sniegs arī Latvijā, kur bija ļoti kvalitatīvas trases. Un arī citur parasti bija arī tikai tā kā dabīgais sniegs, tad gaidīja, kad parādīsies sniegs. Tad šeit droši vien, kad noteikti pa mēnesi ātrāk bija iespējams sākt slēpot. Kas tā kā slēpotājiem ļoti liels atspaids ir. Un arī sacensību rīkošanā jau visu sezonu var sākt daudz ātrāk visu sacensību, ja ir sniegs. Citās trasēs Latvijā viņas vēl, tagad tā ziemas ir tādas, kā ir. Tad šeit vienmēr bija tā kā viss kārtība ar to sniegu. Tikai laikapstākļus vajadzēja augstumu, lai saražot sniegu. Jāteic, ka biatlonu un slēpošanas bāzē Priekuļi ikdienas trenējas vairāk nekā 100 sporta skolas audzēkņi no Priekuļiem, Cēsīm un Vecpiebalgas. Un kā stāsta Cēsu sporta skolas trenere Inese Šķēle, pēdējos gados ir palielinājusies interese par slēpošanas un biatlonu programmu. Novērojama intereses palielināšanās, ja agrāk mums bija varbūt pat varētu teikt problēmas nokomplektēt grupu, jo bija interesi par citiem sporta veidiem, es pat teiktu varbūt zāļu sporta veidiem, kas ir vienkāršāk un ērtāk, tad šobrīd acīm redzot vecāki palikuši izglītojoši, gudrāki varētu teikt tā, ja un viss un saprota, ka tas svaigais gaiss un kustības svaigā gaisā tam bērnam ir ļoti vajadzīgs un varbūt arī tā mūsdienu ikdiena pie datoriem, televizoriem, planšetēm, telefoniem, visa ja ir tā, kas tā kā mudina nākt ārā. Un slēpošana ir un biatlons viens no tiem sporta veidiem, kur mēs tiešām cenšamies treniņus pēc iespējas vairāk ārā darboties. Un vasaras, rudens periodu mēs braucam ar rolleriem, kā jūs šodien redzat, un ziemā mēs šeit slēpojam. Un, principā, bez šīs trases mēs tā kā īsti nevaram iedomāties savu treniņu procesu, jo tas mums ir viss nepieciešams, lai sagatavotos sacensībām, lai uzturētu savu fizisko sagatavotību un formu. Atceros, ka šeit bija tikai zaļa zālīte un dzelzs vagoniņš, ar ko mēs sākām. Tad 80. Gadu beigās man tēvs strādāja Smiltenes ceļu būvniecības firmā. CBR 8, kurš arī lika šo rollerapli, pirmo rollerapli tā saucamo. Un tad jau jāsaka, mēs ar vīru abi divi pilnveidojam savas sportiskās gaitas. Paralēli tam piedalījos divās olimpiskajās spēlēs, vairāk vai mazāk pavadīju laika trenējoties šajā Priekuļu olimpiskajā centrā. Un arī man trīs bērni ir vairāk vai mazāk sportojuši un kaut ko darījuši šeit patreiz. Jaunākā meitiņā man ir 12 gadi, kur arī nodarbojas ar biatlonu. Jādomā par to ir, kad tomēr es domāju, ka tai bāzītei ir ļoti liela nozīme, gan
gan to, kad bērni var atbraukt šeit paslēpot, arī ļoti daudz cilvēku brauc no Limbažiem, no Siguldas, ja paskatās, ka tā esi tos Cēsu lopetiņus saucamos, tad tur man liekas, ka pat no Jelgavas brauc piedalās sacensībās. Nu, tad jautājums ir par to, jūs šodien redzat, cik bērni šeit šodien slēpo, par to trases nozīmīgumu. Nu, nevarētu es pateikt meitai mājās, aizejot, kad tā trasīte vienkārši neeksistēs vairāk. Nu, tie bērni vienkārši nesapratīs to. Mums nav tālu jāmeklē. Mēs paskatāmies, kas notiek 80 km no šīs vietas. Pilsēta Madoni, līdzīgs objekts. Tur viss ir sakārtots. Tur brauc izlases no citām no valstīm, no kaimiņu valstīm, rīko sacensības. Pilsētā tiek rezervētas viesnīcas numuriņi, tiek noslogotas kafēnīcas tajās dienās, kad notiek šie čempionāti. Nu, kāpēc Cēsu un Priekuļu pašvaldība nevar domāt arī šādā perspektīvā? Es domāju, tas būtu tikai pienesums, ja šo bāzi saglabātu, viņu attīstītu. Un nākotnē, nu, es domāju, mēs varētu piesaistīt labu līmeņu sacensību šeit. Pagaidām par labāko slēpošanas un biatlona treniņu bāzi, kā arī vietu, kur rīkot starptautiskas sacensības Latvijā, uzskatāma Madones Smeceris sila bāze. Taču tas nav liedzis no jauna izveidot vēl citas roller slēpošanas trases reģionos. Tā piemēram Vidzemē šobrīd labā līmenī attīstās Siguldas Laurenču bāze, kā arī šogad no jauna izbūvētas roller slēpošanas trases Gulbenē un Pļaviņās. Kā apliecina ar sportu saistītie cilvēki, ja būs vieta, kur trenēties, būs arī vairāk sportotāju un jaunu talantu. Arī Alūksnē tādu netrūkst, kaut vai tādēļ, ka tieši Alūksnes sporta bāzē Mežanieki savu biatlonista karjeru uzsāka Andrejs Rastorgujevs. Trasietu papakšu, mēs brauktu pa augšu un ienāktu šautuvē. Tā ir Austrijā, man liekas, ties ir hokvilsenie, kur tagad notiks kārtējais posmes. Šeit ir dalībniekiem visas tās smērētavas, ja, mājiņas. Šeit te ir tribīņu ekadomā, tu viss mūs tagad inventārs vēl patreiz ir ārā. Ja. Idejiski gan retraks, gan arī mocītis, tāpat vēl mantas un tas viss kopumā. Un dotu tādu ļoti lielu, es domāju, pienesumu visai valstī, jo kas gan nav sabūvēts? Basketbola laukuma jūra, ja, teiksim, ka, nu visā, a ziemas kaut kā nav, ja, un Sigulda, un cepuri nost. Es domāju, ka tas arī tādā ir, ka drusciņš mums ir vairāk, kas nošļūts no, no kā saka, par Renes sportu pārstāvjiem. Jā, tā kā... Šautu. Jā, tā tieši tā, jā, tur arī stāv, jā. Šeit ir, nu, te ir gan starts, gan finišs šī vietā, jā. Nu, tā kā jābūt, jā. Jo šis modelis ir iepriekšējo laiku, jā. Kad stadions bija atrauc no, no tās tieši šaušanas vietas, un mums arī palaižam startu, skrieram skatīties, nākam apakaļ, un tā tie zemā mači arī tā griežās. Ja. Nu, projekts ir gana iesūnojis, jāsaka godīgi, gana iesūnojis, ja, jo prezidenta Andra Bērziņa laikā pēc Andrejā Rastorgujeva skaistajām sacensībām, nu, Andrejs gribēja aiz sevis kaut ko atstāt arī paaudzei, kas aiz viņa turpinās ar biatlonu. Un prezidents Bērziņš tur stāvēja, un mums pietrūka dažu mirkļu, kad šeit arī tie nepieciešami apmēram 3-4 miljoni būtu, ja teiksim, un šeit būtu, nu, nacionālā līmeņa ar iespēju sarīkot Eiropas čempionātu. Ar iespēju sarīkot Eiropas čempionātu. Tā kā tas ir otrāk. Nu, tā kā skaista ideja, kura šodien apliecinās, nu, ir šie 200 metru vai 240 virs jūras līmeņa, un mēs tesam sniegos un reku puiši jau rāda klasi. Alūksnes novada sporta darba organizators Vilnis Veļķeris rāda pirms vairākiem gadiem izveidoto slēpošanas un biatlona bāzes tehnisko projektu. Runas par attīstības scenārijiem, tāpat kā Priekuļu sporta bāzē, šeit notikušas jau sen, taču atbalsts tā arī nav saņemts. Šobrīd bāzē pieejama apgaismota biatlona šautuve, slēpošanas trase līdz 3 km garumam un roller slēpošanas trase, taču tas nav pietiekami, lai treniņu darbu varētu veikt atbilstoši mūsdienu prasībām. Kā stāsta Vilnis Veļķeris, šodien sporta bāze bez ģērbtuvēm, dušām un inventāra noliktavas nav iedomājama. Tās ir pamatlietas, kas nepieciešamas labiem treniņu apstākļiem un ar slēpošanas trase vien nepietiek. Lai arī Alūksni mēdz dēvēt arī par ziemas pilsētu ar visbiezāko sniega kārtu un lielāko augstumu, ieguldījums slēpošanas un biatlona sporta attīstībai ir pavisam neliels. Tā, pateicoties reliefam, kas ir apkārt, un šautuves atrašanās vieta ir labvēlīga, lai gan skatītājiem, gan iebrauktu, teiksim, un izbrauktu no šautuves ļoti, ļoti pateicīga vieta. Jā. Un arī viņa ir tādā zināmā mērā tādā, nu, uz paaugstinājuma, zinot, ka tiepat arī televīzijas tornis ir, kas ir, laikam, kā 220 metri virs jūras līmeņa, līdz ar to arī sniegs turās.
arī pilsētā kādu grādu siltāks nekā šeit, tā kā kopumā jau jā, sportot varu un trenēties varu. Zem sniega rolē trase 3 km, tā kā izgaismota, tūliņ arī gaisma parādīsies. Jebkura sporta veida attīstība vērtējama pēc tā popularitātes, taču nepietiekama infrastruktūra kavē jaunu talentu rašanos. Kā atzīmē treneris Sergejs Sverčkovs, ja 1985. Gadā bāzē tika nodrošināts darbs 3 biatlona treneriem, audzēkņu skaits bija ap 30 cilvēkiem. Taču tagad slēpotāju un biatlonistu skaits mazinājies vairāk nekā uz pusi, un arī treneru skaits samazināts līdz vienam trenerim. Ja būs vairāk treneru, ja, tad un būs un vairāk audzēkņu. Ja, tā kā mēs jau pazaudējam ar to no sākuma treneru skaitu. Ja būtu lielāks treneru korpus, tad, protams, ka automatiski jau būtu un masas arī. Un gribētos, lai būtu ne tikai biatlons un slēpošana, un tad veidot tas masas, un tur tad jau vairāk jau tādu talentīgu jau iznāktu sportistu. Aluksnes sportisti pēdējos 10 gados jau pasaules līmeņa visaugstākos rezultātus radīja jaunieši, ja, un juniori. Un, protams, ka ne tikai Latvijai mēs startējam un gatavojamies, protams, ka nopietni pasaulē. Mums bija olimpiešie Lībietis, ja, Andrejs, protams, ka Juškana bija olimpiāda startē, ja, un tagad, protams, ka vēl nākums arī mūsējais jau tā no seniem laikam jau, un tad tagad jau gatavojas Oskars, ja mēs ļoti ceram, ka vēl viens varbūt atlasīsies un aizbrauks uz olimpiādi. Tagad tie jaunie talenti arī ir? Ir, protams, ka ir, jā. Ziemas sporta veida attīstību kavējas arī citu sporta veidu popularitātes pieaugums. Jāteic, ka arī ziema pēdējos gados vairs nav tāda kā pirms 10 gadiem, kas atkal ietekmē sportistu sagatavošanās iespējas. Mainījās akcenti uz kuru sporta veidu, un mums aizgāja ļoti nopietni basketbols. Tiksim, iegriezās basketbola aktivitātes, arī viens otrs labs puises izauga, ja, un kaut kā biatlonā nu, palika tas, kā kotējās tā kā otrais, trešais, jo arī džudo mums alūksnē ļoti stiprs. Ir pamēģinās tāpat ritiņbraukšana, ir pamēģinās futbols, volejbols, ja, nu kā jau visu, bet pamatveidi jau ir tāpat. Bet, nu jā, tās ziemas tradīcijas jau tomēr alūksnē ir un viņas saglabājās. Jā, viņas ir vairāk kā 40 gadi, es domāju, Sergei, ja? Jā. Tagad bez mākslīgā sniega, es domāju, ka nekur nevar iztikt, jau palika tādi laiki. Jā, nu mākslīgā sniega problēma ir un kopumā jau ar mākslīgo sniegu, nu jā, kā saka, šo sporta veidu lielā saulītē un godā celt būs grūti, jo pamats jau ir skolā parādīt šo te slēpošanas. Nu, alūksnē vēl slēpošana un sniegs kā tāds, ja, ir no skolām, nu, 2,5 km. Bet tāpat fizkultūras vai sporta stunda, kas ilgst 40 minūtes pie skolas, nu, kur tad rauks, ja, līdz ar to gribētos jau, lai būtu laika apstākļiem. Jā, bet tam jau arī sporta skola ir. Kur ir šī disciplīna atsevišķi. Nu, tieši tā, jā, jo, godīgi sakot, nu, jā, tas jaunais talents ir jāpamana. Un ja viņš kaut kur nu atbrauc vai ar vecākiem šeit, un pēc tam jau dodās uz sporta skolu. Kā ir ar tiem jaunajiem talentiem? Vai viņi turpinā tā kā rasties tā kā ar Rastar Gujevu? Nē, nu visu laiku ir, nu, bet pēdējā gada mums tur bija tikai uz izlase divi, un nu, tā kā es uzskatu, ka drusiņi atstumti bija ļoti talentīgi. Viens pagājušo gadu parādīja 5. Vietu pasaules čempionāta, ja, un tad nu, praktiski nav vajadzīgs, es uzskatu, ka no federācijas puses tādi audzekņi, kuri jau nu, un lielā ļoti bazē ielikti, viņam jau tur droši var likt un likt un likt, bet sanāca tā, kā sanāca. Tas ir kā izskatās, kā atstumt? Tas ir tā kā nu, finansējumu nenodrošina vai tas atbalsts pietrūks kaut kur pieklubo? Nevar tā skaidri pateikt tur no visam pusēm. Un atbalsts pamās jau priekš, ja vīrietis paliek izlasē, ja, nu, un viņam kaut kāda alga 300 eiro, piemēram, nu, tas nav nopietni, es uzskatu, ka tā ir izdzīvošana, ne tā kā, ja vēl parādīsies ģimene jauna, tad jau pavisam jau nekā tur nav. Ja, droši vien mums ir jāsaredz, ko mēs vēlamies, kāds ir mūsu redzējums. Nu, žēl, šobrīd uz olimpiādu divas vietas, ja, tas, tā nav stafete vairs, ja, tas arī pārējām. Tā kā drusiņi interese krīt, lai sevi ziedotu, nu, nopietni ziedotu, jo bez
kārtīgā darba un, kā es saku, bez armijas režīma, nu, tādus rezultātus, kā rāda Andrejs vai vēl viens otrs augstaslases sportisti, tas prasa ļoti lielu darbu. Ja, un tad mums ir jāredz kopā valstiski, ja, teiksim, ko mēs īsti gribam un kādi ir šie mērķi un kā arī varbūt novirzīt līdzekļus, cik iespējams, ja, piesaistīt, lai arī tad nebūtu tā, ka pēc starta pasaules čempionāta distancē tev ir jāgatavo, jāķerās pie katliem un jāsāk gatavot ēst. Es saprotu, ka nu, visas lietas, ja, teiksim, ir jāsakārto un tur tu esi aizbraucis sacensties. Ja, tad, tā kā, tam arī velti to laiku. Jā, tam arī velti laiku, jā, un cīvadot. Es jau domāju, ka tur nu, tas, tā ķēdīte bija ļoti gara, ka puiši izšķīrās neturpināt. Jā, jo sports jau ir ne tikai fiziskā sagatavotība, tur jau droši vien ir psiholoģiskā, un tad ķerties pie ēst gatavošanas nu, tev, nav īsti. Jā, jābūt ir jau nākošai dienai gan morāli, gan arī jāatjaunojās pareizi, jā, un tad tu vari uziet, jāatpūšās un tā. Latvijas sporta funkcionāriem trūkst ambiciozu mērķu, piekrīt abi alūksnieši. Zemais sportistu atalgojums un nepietiekams finansējums sporta būvēm radīs šķēršļus izaugsmai. Ja runā par sporta kompleksu kā tādu, kas ir viens no trijām valstī, ja, tad manā skatījumā, kad droši vien šos te ziemas sporta centros ir nepieciešama cita kvalitāte, cita infrastruktūra, kas atbilstu jau šī laikmeta prasībām, ja, kad gan tās būtu normālas ģērbtuves, aprīkotas ar labierīcībām, ar dušām, lai būtu tepat uz vietas ieroču glabātuve, ja, lai arī varbūt sacensību sarīkošanai būtu daudz, daudz piemērotāka vide un ļoti, kā saka, žēl, ka tepat 100 km no mums, pat nepilnus 100 km, ja, kaimiņi Igauņi spēja uzorganizēt gan Eiropas čempionātu, gan tagad arī būs jauniešu junioru pasaules čempionāts. Ja. Nu, gribētos, ka mūsu biatlona federācijai arī kopumā ar valsts sporta institūcijām, tāpat Olimpisko komiteju, būtu šie ambiciozie mērķi un mēs varētu lepoties kaut kur vismaz ar vienu kārtīgu ziemas sporta centru, kad šeit sabrauc sportisti no Eiropas, varbūt arī no pasaules valstīm, tā kā sacensties un arī varbūt izcīnīt medaļas. Līdzīgi kā Priekuļu biatlona bāzē, arī Alūksnē nav paveicies ar attīstības iecerēm un finansējumu atrašanu, taču šeit ir viens īpašnieks un tā ir Alūksnes pilsētas pašvaldība. Turpretī labākā situācijā ir Madonas sporta bāze Smeceres Sils un par to vairāk interesējās Madonas kolēģi. Madona, kas nereti tiek dēvēta par ziemas galvaspilsētu, sevi pierāda arī šogad. Līdz ar pirmajiem ziemīgajiem apstākļiem, madonieši jau vairāk kā nedēļu slēpo un pieejamību kvalitatīvai trasei Smeceres silā nodrošina gan ziemas prieku cienītājiem, gan profesionāliem sportistiem, tostarp kaimiņu valsts Lietuvas biatlonistiem un Latvijas jaunatnes izlasei. Do tajā brīdī viss ir ideāli, gan drīz vai. Principā var braukt ar labām slēpēm, nekur nevar viņu saskāpēt un vakardien vēl drusiņi bija tā sliktāk. Ledus bija apakša, bet piesnīga 5 cm un viss ok, baigi labi tagad. Bet kāpēc par labu treniņu vietē ir Madona? Nu, tā ir uz dotu brīdi laikam mums Latvija ir vislabākā bāze, ja, kur ir nu, tādas iespējas uz vietas dzīvot un uz vietas trenēties. Ja. Principā, nu, Priekuļu bāze vēl ir mums labā Alūksnē, bet nu, šeit, es domāju, vislabākie apstākļi. To apliecina arī jaunie biatlonisti, kuri Madonā izvadījuši jau trešo treniņu nometnes dienu. Kā trase? Brīnišķīga trase, brīnišķīgs laiks, viss ļoti labi. Šī trase pēc būtības tāda vidējas grūtības. Nu, trase es uzskatu, ka ir pieteikami labi, lai nebraukt uz ārzemēm, ka šeit var trenēties. Tāpēc liels paldies federācijai, kas nodrošina šo nometni, ka mēs šeit varam atrasties un trenēties kopā un tā kā audzēt līmeni kopsumā visai Latvijā. Šobrīd šī tas ir vienīgais variants Latvijā, kur trenēties. It kā vēl, ja būtu visur ziem, tad vēl varētu Siguldā, Cēsīs, arī pie mums Talsos varētu, bet nu, tā kā te ziema ir vairāk nekā citur, tad te ir vislabākais. Savukārt brīvdienās un vakaros te jaušama vēl krietni lielāka rosība, jo trasa izmanto arī aktīvā dzīvesveida piekritēji. Protams, cilvēki jau nāk, jo ir trases, ir cilvēki, arī apgaismojums darbojas katru dienu līdz pulkstens 9:00 ir pieejams, tāpēc arī diennakts tumšajā laikā, kā saka, līdz pulkstens 9:00 vakarā var slēpot. Un darbdienās, protams, dienas vidū ir mazāk cilvēku un
kā saka, pieaugušo varbūt, bet jaunieši slēpo, bet brīvdienās tad arī visas dienas garumā, jo pieejamas ir arī ļoti daudz meža trases, kur nav gaisma. Apgaismots ir 2,5 km aplis. Līdz tek uz tam Smeceres silā noris vēl pēdējie hidrantu sistēmas būvniecības darbi, kas uzsākti pateicoties projektam, kura rezultātā rudens pusē tika izbūvēts arī asfaltēts iebraucamais ceļš. Faktiski hidrantu sistēma ir ierakta un izbūvēta, ir atlicis uzstādīt un izbūvēt vēl sūkņu stacijas māju un uzstādīt sūkņus, kas drīzam arī būs pabeigti, lai varētu sekmīgāk un ātrāk saražot mākslīgo sniegu, kad dabīgā nebūs tik daudz. Taču neraugoties uz brīžiem pesimistisko laikapstākļu prognozi, kas paredz, ka ziema atkal atkāpsies, sporta pasākumu plāns Madonā esot jau krietni piepildīts. Nākamās nedēļas nogalē paredzēts, ka varētu notikt Latvijas ziemas čempionāts orientēšanās sportā. Tāpat jaunā gada sākumā janvārī biatlons visiem, uz kuru aicināsim piedalīties jebkuru cilvēku, kas grib pamēģināt biatlonu. Februāra otrajā pusē tautas slēpojums, kas varētu būt 25 km distances garumā. Jāpiebilst, ka šobrīd aktīvi slēpo ne tikai Madonā, bet arī blakus esošajā Gaiziņkalnā. Šobrīd Gaiziņkalnā jau darbojās distanču slēpošanas trase, kas ir sagatavota 2,5 km garumā, un bērniem savukārt jau ir atvērta kameru trase, jeb tubingu trase. Un Gaiziņkalnā šodienas Gaiziņkalna atpūtas bāzes Gaiziņkalna saimnieks ir izmērījis, ka dabīgā sniega sega jau ir 26 cm. Taču tas nav vienīgais fakts, ar ko lepojas Gaiziņš, jo šīs nedēļas nogalē te tiks atvērta arī Latvijā pirmā šīs sezonas kalnu slēpošanas trase, pie tam 100% ar dabisko sniegu.